Labrīt, rīts ir apmācies, vietām līst un arī dienas laikā saglabāsies lielākoties mākoņains laiks. Dienā daudz vietu ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet pēcpusdienā un vakar pusē stiprāki nokrišņi ir gaidāmi valsts austrumos, tāpat arī vietām Kurzemes vidienē, kur iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā brāzmains vējš, tāpat iespējams arī lielgraudu krusa. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs no 18 līdz 19 grādiem, valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos Vidzemē un Latgalē no 19 līdz 22 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies un ik pa brīdim arī līņā un dienas pirmajā pusē jārēķinās, ka ir gaidāms lietus. Brīžiem debesis skaidrosies, tomēr arī pēcpusdienā Rīgā ir gaidāms lietus. Šobrīd gaisa temperatūras vārstās ap 19 grādiem, dienā līdz 20-21.